Kas un kā varēs iegūt dubultpilsonību, kā mainīsies Latvijas pilsoņu skaits, kādas izmaiņas būs naturalizācijas kārtībā, kas mainīsies attiecībā uz nepilsoņu bērniem. Saime šodien pieņēma apjomīgas grozījumus pilsonības likumā, kas paredz virkni jauninājumu. Grozījumi atspoguļo 21. Gadsimta sabiedrības aktualitātes un vērtības, ņemot vērā Latvijas dalību Eiropas Savienībā un aktuālos migrācijas procesus. Izmaiņas stāsies spēkā šī gada oktobrī, stāsta Saeimas pilsonības likuma grozījuma apakškomisijas vadītājs Ingmārs Čaklais. Latvija zināmā mērā līdzīgi kā ļoti daudz citas Eiropas valsts un pat pasaules valsts ir nonākuši tādā 21. Gadsimta ietekmē, kad tiešām šāda regulējuma nepieciešamība ir, kā lai saka, tiesība politiski nozīmīga Latvijai, kad nu, tāda kā nacionālai valstī, lai nezaudētu savu pilsoņu kopumu. Protams, tas ir kardināli nomainīt likumprojektu no totālas nolieguma formas dubultpilsonībai vai gandrīz uz tādu atļautību. Šajā gadījumā bija tikai jāvar noformulēt, ar ko un kādā formātā. Likumdevējs ir noteicis ļoti konkrēti. Mūsu interese ir dubultpilsonības iespējamību saglabāt ikvienam izņēmumu gadījumā, kas skar 2. Un 8. Panta, tātad trimdiniekus, tas ir tie, kuri zināmā mērā ir dažādu vēsturisku apstākļu dēļ, bēgot no viena režīma vai otra, ir zaudējuši šo pilsonību vai ir bijuši spiesti pārcelties vai bijuši izsūtīti vai līdzīgi. Tātad kā trimdinieki viņi atgūst Latvijas pilsonību, nezaudējot to pilsonību, kas viņam ir, jebkuras valsts, kas viņam šobrīd ir. Latviešu līvu pants, kā valstnācijas un kā autohtoni, kā mēs līvus esam tagad likumā ierakstījuši, viņiem pienāks arī savu zināmu atdevu un arī mēs pieļaujam, ka šiem cilvēkiem ir izņēmumu gadījums. Vispārējā regulācija par dubultpilsonību ir atrunāta 9. Pantā un tur ir ļoti konkrēti pateikts. Mēs tātad, kā Latvijas valsts izvēlamies savu virzību Eiropas Savienībā, tātad ar tām valstīm mēs pieļaujam dubultpilsonību, mēs izvēlamies savu virzību NATO sakarā un arī ar tām valstīm mēs pieļaujam dubultpilsonību. Vēl ir Eiropas tirdzniecības organizācijas valstis, ir atsevišķi ierakstīts likumā Austrālija, Brazīlija un Jaunzēlande, un tas ir saistīts gan ar latviešu kopienu, kas tur ir, gan ar viņu aktivitātēm, kas ir jūtams arī Latvijas dzīvē tai skaitā. Tie ir tie cilvēki, kuriem mēs faktiski atgriežam taisnīgumu viņu dzīvē. Latvijas likumdošana veidojas atbilstoši situācijai, kādā mēs dzīvojam. Un ir absolūti loģiski, ka 90. Gados, kad likumprojekts pēdējo reizi tika grozīts, viņā tika izdarīts tādas izmaiņas, kā Latvija varēja tajā brīdī atļauties, vai kā politiķi redzēja, kā var atļauties. Un, protams, kaut kādas normas tagad liekas nepareizas, bet tajā brīdī tā nelikās. Un loģiski, kad tas ierobežojums, kur bija noteikts laiks, līdz kuram jāpiesakās, lai saglabātu mītnes zemes pilsonību un iegūtu Latvijas pilsonību, tas bija, protams, pa īsu. Bija nepareizs skaidrojums ļoti daudz kur pasaulē. Un zināms negodīgums un netaisnīgums pret mūsu pilsoņiem vai potenciāliem pilsoņiem tika izdarīts. Ar šo likumprojektu, ko mēs tagad esam pieņēmuši, mēs šo netaisnīgumu likvidējam. Bet zinām, taisnīguma lieta atjaunojas arī pret tiem, kuri ir vai no tiesas sprieduma atņemts tā pilsonība, vai nu arī bijuši spiest atteikties. Atdodot viņiem vai dodot iespēju viņiem paņemt atpakaļ, arī šis taisnīgums ir atdot. Likumdevējiem vēlme ir ļoti vienkāršotā procedūrā. Viņš tātad jebkurš šis cilvēks, kas ir atteicies vai kam ir atņemta pilsonība, vēršas ar savu iesniegumu un viņa iesniegums tiek apmierināts. Tie cilvēki, kam ir atņemta pilsonība, un pat jāsaka vairāk pat tie, kas ir no viņas bijuši spiesti atteikties, vienkārši viņi ir izpildījuši likuma normu, ļoti emocionāli uztver šo iespēju dabūt atpakaļ. Tas liecina, ka viņi nav pazaudējuši šo saikni, pat ja viņi nav šeit pieejami. Latvijas valsts, protams, atvainojas, ka šo atvainošanos mēs sākām tajā dienā, kad mēs likumprojektu iesniedzam Saeimā. Mēs sākām ar to, ka mēs jūtam, ka tas ir nepareizi. Mēs gribam šo likumprojektu pēc iespējas ātrāk dabūt gatavu un vienkārši tas ir procedūras jautājums. Ja jūs jautājat par skaitlisko skaitu, tad, protams, es domāju, ka viss lielākais būs tieši šie trimdinieku.
panta ietekme, jo es domāju, ka ļoti daudz cilvēku, tai skaitā no tiem dzīvesstāstiem, kas man ir stāstīts, ir tādi cilvēki, kuri nepareizi bija sapratuši, vai viņiem nepareizi bija skaidrots tas, ka tajā brīdī, ka bija jāpiesakās, pieteicās vecāki, bet nepieteicās bērni, jo bija domās, nu, ja vecākiem būs, tad jau bērniem iedos pats par sevi. Un tā nenotika. Un tad šī kategorija, protams, tagad atgūst. Nu, man liekas, ka pietiekam liels skaits būs tieši šai kategorijai. Tad šobrīd veidojās situācija, ka cilvēki nevienmēr saprotu atšķirību. Ir viena lieta, ka tu vari iegūt Latvijas pilsonību, un otra, ka tu vari iegūt Latvijas pilsonību vai saglabāt Latvijas pilsonību un iegūt vēl kādu citu valsts vai saglabāt citas valsts pilsonību. Lielākā daļa no tiem, kas skar Krievijas cilvēks, kas uzrunājuši ir mūsu un prasījuši, kā viņu gadījumā risinās situāciju, tur gandrīz visi vai lielākā daļa, kā es saku, ir trimdinieku pants. Līdz ar to viņiem nav šī aktualitāte. Trimdinieku pants darbojas uz jebkuru trimdinieku neatkarīgi no valsts, kuras pilsonība viņam šobrīd ir. Tā var būt pilnīgi vienalga. Venecuēlas, Krievijas, Portugāles vai Spānijas. Ja viņš ir trimdinieks, tad viņš ir trimdinieks. Viņš saglabā savu pilsonību un var atgūt Latvijas pilsonību vai iegūt Latvijas pilsonību. Šai gadījumā es domāju, ka procedūra nebūs sarežģīta. Vienīgais, jāsaka, ka lielākoties tā tomēr būs procedūra, kas sauksies, kad pilsonim ir jāpierāda sava saikne ar valsti. Tā tad būtu diezgan muļķīgi, ja viņš šo pilsonību varētu iegūt kaut kur tā arī valstī neparādoties. Tas bija tas, kas debatēs varbūt visvairāk izskanēja, kad ļoti nepareiza forma, ja pilsonis runā par savu pilsonību valstī, kurā viņš tā sacīt varētu pat neiebraukt, ja, kas mums likās nepieņemam un lielākais vairākums tomēr sliecās domāt, ka tā pilsonība jāpliecina šeit. Mēs pieņēmām citu regulējumu, tai pašai normai, ko jau 90. Gados Latvijas valsts bija pateikusi. Latvijas valsts uzskata, ka divu nepilsoņu vai divu bezvalstnieku bērns, kas piedzimst Latvijā, ir Latvijas pilsonis. Tas ir jau pateikts tad. Ne apakškomisija, ne komisija, neko šajā jautājumā nemaina. Vienīgais, ko mēs mainām, ir procedūra, kā tas notiek. Līdzinājā kārtība bija tāda, ka bērns tiek atzīts par nepilsoni, tad ir vecāks sniedz iesniegumu, abi divi pie tam vecāks sniedz iesniegumu, un tad attiecīgi bērnu pēc laika reģistrē kā Latvijas pilsoni. Mums likās tas nepareizi, mēs to novienkāršojam līdz pavisam vienkāršam formātam. Brīdī, kad reģistrē bērnu vārdu uzvārdu, vecāki ir spiesti atzīmēt ailītē. Vēlos, ka mans bērns ir pilsonis vai vēlos, ka viņš tomēr paliek nepilsonis. Pilsonību nevar piespiest paņemt. Pilsonību var piedāvāt valsts, ja viņi redz noteikts parametrs nosaucot. Šajā gadījumā valsts to ir sen jau pateikusi. Procedūra tagad ir vienkāršot. Viens no vecākiem, reģistrējot bērnu, arī šo izvēli izdarīs. Šobrīd ir nepieņemami, ka Latvijas valstī var būt situācija, kad kāds cilvēks pretendē uz Latvijas pilsonību naturalizācijas kārtībā, bet veic pilnīgi antikonstitucionālas darbības. Tas ir nepieņemami. Bet likums saka vienkārši, līdzinājā kārtībā spēkā esošais likums saka, ka ja nav tiesas spriedums, ka viņš to dara nepareizi vai slikti, tad visi kārtībā. Viņš var turpināt šādi rīkoties. Tāpēc likumdevējs šajā gadījumā ir formulējis mazliet stingrākus noteikumus pie naturalizācijas kārtības. Un šīs te tiesas spriedums nav vienīgais kritērijs, kas viņam ierobežos šo iespēju. Pasaules brīvo latviešu apvienība ir minējusi skaitli 20 tūkstoši cilvēku, kas varētu interesēties par šo iespēju iegūt Latvijas pilsonību vai atjaunot Latvijas pilsonību. Pēc manas sajūtas, runājot ar ļoti dažādu segmentu interesentiem šajā jautājumā, es teiktu, ka es domāju, ka tas būs divreiz vairāk. Un ja mēs runājam par kādiem 50 tūkstošiem, kas kādu 10 tuvāko gadu laikā varētu ienākt Latvijas sabiedrībā kā Latvijas pilsoņi, tas neapšaubām maina. Tas neapšaubām maina arī situācijā, kad kāds neaizies prom no šīs pilsonības, ņemot vērā tendenci, kas notikusi pēdējos gados, tas arī maina cilvēku skaitu. Mums interesē, lai tas ir maksimāli kvalitatīvi, lai neviens to nevar apstrīdēt, lai nav pārpratumu, lai nav nesaskaņotas rīcības un lai ikvienam, kuru tas skar, tas procedūra būtu skaidra, vienkārša un ātra. Un tam ir tiešām jāsagatavojas. Gan personālijas ziņā, gan dokumentu ziņā, gan lai visi reģistri būtu gatavi tam procedūrai un lai pilsonības migrācijas lietu pārvalde, kas ir pielietu, kas būs attiecīgi šīs procedūra organizētāji, lai viņi būtu gatavi tam pilnībā.